tā īsti. Esot pie jaunu meņu, vai ne? Jā. Nekas daudz ir nav, vai ne? Kartupeļi birst uz visām pusēm. Jā, vēl jāaug. Nu jā, nu, nu tikai tā, tā jau izbadējušies, bada kāši. Pirmos kartupeļus ņemam. Nu, redz. Visnībā te jau pat varētu paēst. Šito atpakaļ vajadzēja iestādīt. Nu, būtīgi sakot, jā, iestādi viņu atpakaļ, viņš augs. Es paņēmu visus mazos jau. Jā, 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 jā. Ne, nekas, viņš vēl augs. Tu pat redzēji, kāda buļba viņam vēl tur ir. Jā. Vēl te pameklēšu. Tu vari bišķi tālāk no tā. Jo jau tev ir izvēle. Dziļāk, dziļāk, tā ne. Iztais dziļāku tā paviršu to ne. Un bišķiņ tālāk no tā, lai tur vieta viņam ir, kur izvērsties tam otram mierīgi. Nu, te jau tipa vajadzēja lāpstu. Nu jā, ar šito dakšuru. Jā, tur drīzāk ar rokām. Ar ritīgi. Platāk, platāk bišķiņ paņem rabā. Viņš kam? Jā, viņš tāds diezgan, redz, viņš tāds pufīgs. Un no visām pusēm piesadzam. Ko ar šito? Šito arī iebāzīsim apakaļ. Varbūt, ka šito arī iebāžam apakaļ. Ko tur daudz? Ai, nu ko tu paši redzēsies, viņi jau būs tādi. Nē, intereses pēc. Jā, jā, jā. Tu esi jau redzējis, viņi būs tādi. Es zinu, ka es pagājuši gadu tā darīju. Viņi augās apakaļ. Tā kā... Es tikai tā ienāca prātā, bet tā jau nekad domājis un darīs. Nekādi smuki kapasīši te ir. Ūu, kādi smukulīši. Un šitas vēl ne, es jau tādus novācu pārīt. Tagad var atdaut viņiem restākiem uzaugt, lai var sašķovēt sabāst viņus pilnas ar malto gaļu. Nē, nē. Šitos es gribu restnākus, lai var malt. Nu, man jau tāda ir mājā jau. Tā tev mīzu tikai vajag. Gaļi jau liksies. Nu, ko darām? Vēl kādu ņemam? Vai mums ir pati? Baigi mazduri. Vai aizējām pie tā? Tā viens lība auga varbūt būs liela. Nu vismaz tas ir ilgāk drusku audzis šitie tā. Bet nu bija smuki sanauguši šitie, kas nesen stādīt. Tā. Daudzums normāls. Jā. Tā. Nu, šitas ir ieziedējis bišķi, bet, nu, tas tur izskatās labāk, man liekas. Starp bietēm un burkāniem. Ceļam šito ārā.
Te baigās bietelis. Varbūt no šitās puses nāc, tās bietes tur moci. Bietes tur, redzi, te bietītes aug. Nāc no šitās pusītes, te nav nekā. Tās bietes bija liekas. Tā mēģina tās bietes neaizskart. Biet mazāk būs. Tī kāda sakne. Jamajo. Baigo sakni izdzīnas. Kartupeļi nav. Ne? Nav. Smieklīgi vienkārši. Domā likt atpakaļ? Nē, šitādi mēsli nav ko likt atpakaļ. Viņš kaut kādu sakni jocīgo izdzīnas. Tur tiešām nav? Paraki? Dziļāk viņš. Biets ir baidos aizskart. Nu jā. Sabāri. Jau sabāri. Nu, nā. Ir tāds, ko bija dabuka. Jā. Ko? Ērti grūti. Ak, Dievs. Ko darīt ar viņu apēst? Viņa baigi baigi aktīvā. Viņa plēna staigā. Baigi aktīvā mātīt. Viņa jūt, ka tur asins tās. Redzi, viņa tieši iet. Ak, Dievs! Traka. Tagad es viņu spiedīšu. Tur turi šito. Es domāju, to dakšu spiedīs. Bet traka nebūs. Vienīgā nelaime, ka man brīļi nav. Ai! Vēl dzīve, vai ne? Nenoknikšķēja nekas. Man es nevar tik viegli viņas nospiest. Man liekas, ka kaut kas noknikšķēja. Ir beigta? Nu, nekust. Kaut kas noknikšķēja. Hanūrika viņai ir. Spranda viņai pārlauzē ko. Viņai pārspiedu vēteriņu man šķiet. Sirdē. Tā mums te iet. Smagi klausies. Vesels, liels laksts un bez kartupeļiem. Ejam pie nākamā. Nu. Nepietiks? Nu, netak. Ko tu mums badīgiem pamatiedzīvotājiem un tādiem maziem. Ērci mēs zemē un aprakām. Tā, tagad ejam atpakaļ. Pamēģināsim šito. Kā šitas te būs auzis? Šits jau nav daudz labāks. Droši vien varbūt, ka šits arī sakni iedzīnas. Ko tu zini? Burkāniņus. Man liekas, ka te nekā nebūs. Nu, pišķiņ vienkārši ielaid zemē. Dziļi. Dabūšam tā pa burkāniņu. Un vairs neko? Vai pagāj, nē. Pasties, viņš tur ir. Vai vairāk. Tā. Atkal sakne. Vēl viens ir. Baigi. Man liekas, tur vairāk nekā arī nav. Nav ko vairāk. Nav ko bojāt burkānus. Tā, tad arī redz, kā viņi te. Viņi te nemaz nevairojās. Viņi te tikai smīdiņi mūs. Šitie kartupeļi ir baigie. Kaltūristi. Viņi tikai sakni dzen. Bērnus netais. Varētu teikt tā, seksīgi kartupeļi, kuri nevairojas.
Tagad tikai vēlreiz šito, lai neizraktu. Ejam, pastamies, kas ķinī laukā notiek. Te mums kāds kartupeles zied. Šeit uzmanies, te ir salātiņš. Uz takas. Te mums ir zied nezāles ļoti labi. Tā nezāļa lauk. Jā. Vispār skaties, te kartupeļi šeit ir. Īstenībā šito Colorado kartupeli ņemam. Redzi, redz, Colorado vabolis sēž. Šitās ir pupas. Šitās ir pelēkās pupiņas. Nē, tu ļoti labi stāvi. Šitien te ļoti labi, ja tu stāvētu. Te nekā nav. Te slikti stāvi. Tās ir nezāles. Tur arī stāv labi. Es te stāvu pupiņas. Te es noņemšu. Tā. Man īstenībā, ka priekš vajadzēja saspiest tās Colorado vabolas. Kādas, redzi, kā šķīsti. Tās ir riebīgas. Nekāda vaina pirdzējušam laukstrādniekam. Jāspiež tik, ko tur Colorado spā. Vai šitas lauks viņām garšo? Ja domājies, cik daudz ekoloģisku vielu viņās. Tā. Vaboles? Nu, jā, nu. Es te zaudz par Colorado spā šīmī gadījumā. Spā, nu te kūre, nu. Nu? Nu tagad rokam. Tā dziļāk vajag, ja? Tā ir tie kartupeļi, tu parādās. Tā. Ja ir viņi. Bet nu klausies, brakuļš. Jau iedūru taisnu vienā. Vienīgajā kartupeļī iedūru. Jā. Vabols palīdz viņiem augt. Nekur vēl vien. Nu, smuki, jā. Pagaršu, šitie jau ziedēja? Jā. Šitie, man liekas, jau ir noziedējuši. Šitie agrāk. Šitie visātrāk bija, jā. Šitie ir pagājuši gadu. Skaties, te vēl viens lakstiņš un tur tādi arī. Tos tu visu strīpiņu vari rakt augšā. Tās pupas mēģina neaiztikt tos zirņus. Tie zirņi man ir kur? Redzi, šitiem tie zirņi ir. Te, ko viņiem saknīte. Jā, dzīve ir sarežģīta lieta. Te nav. Pastīts, viņiem kaut kāda tā kā pūve vai kas? Šitiem jā, šito mēs tā. Lidim viņu tālāk, vai jā, varbūt, ka viņa... Neaug nākam. Varbūt, ka viņa ir... Vai tur viņš aug? Varbūt, ka viņa ir lipīga tā pūve, kas to zina. Parokam uz to pusi te neaiztiekot šitos te pelēkos zirnīšus. Pamēģinām dabūt tos lakstus. O, baigi labi izcēli. Vienkārši apgriezumu nolasam. Tā, oj, kāda tur pļeka. Šito varētu iestādīt apakaļ, es tev teikšu. Jā, viņš augsies iet. Jā, viņš ražos vēl varbūt, kas to zina. Tā. Tā. Nu ko, nu tagad mums pietiks tagad, jā, bet nu... Varam paņemt vēl vienu, kamēr mēs te... Tur zirņas es izrakšu. Paņemam šito te. Tur. Kuro? Nu, šitā ir pupa. Skaties, to tu mēģini atstāt. Kaut šita divi redz ir. Un tur ir zirņas. Tagad tu tās iezložņāšu, lai tev zirņas nevaisās pa kājām. Reku, mēs viņu paņemam nost. Ar šitie vienkārši kartupeļi nebija novākti un telk. Jā, šitie ir no pagājušā gada. Vienkārši nometam malā putne. Viens kvadrāls bija tikai. Nu gan. Jā.
Tā. Tā, tas tāds. Šitas jau taču lauks, jo tam viņi dzīvāk iekšā. Bet pa priekšu izlasām tos nākamos un tad iestādīsim. Tā, šitās ieliksim tur. Tā, kur man te ir? Jā. Rieku šito vēl vienu. Pēc tur vēl viens kartupils. Ai, šitas iztās būs tāds saknēmis tikai. Tikai saknēm. Es kartupils. Es pārbaudīšu rociņām. Tu sakni. Davai šito iestādīsim. Šitas. Šito davai iestādām iekšā. Tā dakša ir šausmīgi nekvalitatīva. Tādas. Viņām jābūt tādām. Tādām plakanām, lai viņas nelocītu. Ķīniešu dakša. Jo arī šitādi tipa dakšas ir cik. Tā, un tad vēl šito uztais vēl vien bedrīt. Vai šito paņemam pa priekšu? Kas mums tur ir? Pagaidi. Paņem, nepurin tagad, ja, jo te mēs ieliksim apakaļ, jo tur zirnis aug. Paņemsim kartupeļus un zirni ieliksim apakaļ. Jā, paņem šito. Mēs gribējām viens kartupeļus. Viens ir atkārt. Tas jau mums tos jāmēs. Un par garu. Paigāt atmēlīt. Tā es vēl neesmu darīju. Tā jās, ka viņš dzirdnēt ar kartupeļiem. Bet tikai viņi mīlēs. Jā, vabolas vēl varētu paspiest, bet vairs nav ko spiest. Nu jā, tā kā pietiks. Šitas jau mums pietiks divām dienām, tā kā varam doties. Esam labi pastrādājuši un varēsim arī tad labi paēst, kā tas pienākās brīviem ļaudīm pilu pasaulē. Dīlītes un gurķmētrs un salāti.